Šis piemineklis simbolizē 1920. Gada janvārī no bolševiku varas atbrīvoto Latgali. Divas reizes padomju vara ir gāzus Latgales māras pieminekli, bet tas ik reizi ir no jauna atzimis. Tauta to ir nokustījusi par Latgales māru. Auglības un dzīvības simbolu. Šī zeme tika atdota Māras vai Marijas aizgādībā. Tā ir Latvijas dvēsele. Tur ir krusts, kas kristietībā simbolizē pāreju no šīs dzīves uz mūžību, ja mūžīgo dzīvību. Mums ir atsaites laikā. Lielas domas, darbi un ļaudis, ko gribam turpināt. Tā darbojas nezaudamības likums. Un laika mezgla vietās ir mūsu pieminekļi. Mani sauc Ingers Gusāns, vēl man ir pseidonīmis Edmunds Sovaļnīgs. Saistīti ar manām grupām Sovaļnīku un ar kādreiz populāro grupu Boro MC, kura ir, ja mani atmiņa neviļ, vienīgā latgaliešu grupa, kas ir uzvarējusi prāta vētru dziesmu aptaujā. No kaut kādie 80. Gadi otrā puse, kad mēs bijām spiesti iet demonstrācijās, līdz ar to mēs lūk no šīs kalna pakājies gājām uz augšu gājienā. Šeit bija Ļeņina piemineklis. Kad neatnāca bundzinieks, mani paņēma pat kā bundzinieku lielo bungu spēlēt, un kopš tās reizes es sāku pat demonstrācijās skolas orķestrī spēlēt bungas. Kas veltīts Latgales atbrīvošanai. Tomēr tas posms ir tik sarežģīts, ka man joprojām interesē, kāda tad reāli šī situācija bija Latgalē un kādas tad bija šīs brīvības cīņas. Mēs varam teikt, Latgales atbrīvošana Latvijas armijai bija neapšaubām otrā smagākā operācija pēc bermontiešu sakaušanas Rīgas pievārtē. Tur tiešām notiek vērā ņemamas kaujas. Latgalē tās pilna mēroga armijas operācijas ar artilēriju, aviācijas iesaistīšanu, pat franču tanki piedalās uzbrukumos Daugavpilī. Polijas armijas sastāvā pat ir ievainotie bojā gājušie franču karavīri un poļi un lietuvieši. Sadzīviskā situācija, jāsaka, ka bija diezgan smaga, jo trūka gan pārtikas, gan teiksim, elementāra apģērba un šī apgāde. Viss tika pakārtos, protams, frontes vajadzībām. Latgalē iet bojā nedaudz vairāk kā 400 latviešu karavīri un vairāk nekā 200 vācu zemesargi, šie vācbaltieši, kas karo. Un tāpat liels skaits Polijas armijas karavīru, vairāk simti arī. Kaujas notiek arī ļoti grūtos apstākļos 20. Gada janvārī, kad Latgale tiek atbrīvot, tad brīžiem termometra stabiņš nokrīt līdz minus 30 grādiem. Un vienkārši atrodies klājā laukā un šinelīti ar šauteni rokā. Nu, tas ir ļoti, ļoti smagi. Pieminekļa ideja būtībā aizsākās jau 20. Gadsimta 20. Gados. Bet tad sanāk tāds būtībā tāds laika rops. 20. Gados principā jau tā ideja drusku tā kā par pieminekli kaut kur pazūd, paliek otrajā plānā. Un ar tādu pilnu jaudu atgūst jau 30. Gadu sākumā. Viens no galvenajiem, manuprāt, iemesliem, kāpēc šī ideja tik raiti negāja un neattīstījās, bija tas, ka Latvijā bija daudz lielāks piemineklis, kam tika vākti ziedojumi, tas bija brīvības piemineklis. Tiesa novada domē, Rēzeknes domē, Katoļu baznīca,
viesnīca, banka, ēstuves, pareizticīgo baznīca, restorāns, bārs un spēļu zāle. Tas viss ir Latgale. Arī dažādas sabiedrības grupas, piemēram, latvieši vietējie, pārmeta, teiksim, toreizējiem katoļiem to, ka tas piemineklis principā reprezentē tikai viņus, jā, ka tas neiemūžina visus pārējos Latgales iedzīvotājs, Latgales sabiedrību, un tajā skaitā arī necik glaimojušie arī vietējie ebreju kopienas to neraudzījās, tāpat arī pareizticīgie. Tur bija kādreiz kapliča Aleksandra Ņevska 30. Gada, ja? Pēc tam viņu pārcēlē tuvāk baznīcī cilvēkiem lūgties, ja? Lai būtu kur. Un tajā vietā uzlika pieminekli Mārai, ja? Kur ir brīnišķīgs uzraksts apakšā. Vienoti Latvijai. Sākumā pati pareizticīgo draudze, protams, bija diezgan sašutusi, kā tā, nu, teiksim, tādu ļoti ievērojamu cilvēkam veltītu piemiņas vietu tagad vienkārši noņems un būvēs kaut ko jaunu. Pārējiem arī tā kā tas, tā ideja nelikās nemaz tik spoža, un viņi arī, teiksim, protestēja, jo tas, principā, tas izmainīja. Neviens jau nezināja, kāds tas piemineklis būs īsti, un tas, principā, arī to, nu, kultūrvēsturisko drusku vai nav arī mainīt. Kristieši tādā draudzēšanās nozīmē, nu, neatpaliek no tiem cilvēkiem, kas sev neasocē ar ticīgiem cilvēkiem kristietībā. Domāju, ka viņi tieši tāpat ēd viens otru, strīdās, kaujās par īpašumiem. Dieva klātbūtne viņa nav tā, ka mēs esam visu laiku laimīgi, un ko mēs gribam, to, lai Dievs mums dod. Tā tīri nav. Būsiet šajā pasaulē skarbi, Dievs teica. Ja? Jo mani dzina pa manu, ja? Jo arī jūs dzīs. Ja? Tātad tas nenozīmē, ja cilvēks tic Dievam, tad viņam viss ir labi. Tas ne otrādi. Nekas jau īsti neiet uz priekšu. Ideja ir, pompozitāte bija, bet nekas neattīstās. Tā ideja nenoliedzami Tomašīts, ka viņš to konkursā šo ideju vinnēja. Tas tā ir. Tas krietni atšķiras no vēlāk, pēc gada pusotra, kad viņš vairs nevarēja izveidot šo pieminekli, jo 17 gadu vecumā bija zaudējis labo roku dzirnavās, un neskatoties uz to, protams, visu bija apgūjis un labi mācījies Mākslas akadēmijā ar kreiso roku, taču šajos darbos tas viņam sagādāja lielas un nepārvaramas grūtības. Vecmāmiņa ir tā, kuras garu viņš ir, veidojot šo pieminekļu metu, ielicis kā tādu, nu, to absolūto simbolu šai Latgales neatkarībai, Latvijas vienotībai. Viņš bija ar vienu roku cilvēks. Nu, viņš fiziski nevarēja to pieminekli uztaisīt. Laimīgi tas sanāca, ka lūk, Jansons, kuram toreiz bija gan varēšana, gan darbnīca, ja, un viņam bija akadēmija beidzis. Nu, viņš tad to izdarīja. Tas, protams, viņš ir daudz mainījis, tā jau ir viņa kompozīcija vairs, tikai paliks tikai ideja, ja teiksim, to pieminekli un kompozīciju jau ir veidojis Jansons. Tā Tomašīcka bija tāda monumentālāka, tāda statiskāka. Kārlis Jansons, pārņemot ideju, veidoja pieminekli savā stilistikā. Un tādu jūs to tagad arī redzat Andreja Jansona atjaunojumā 92. Gadā. Taču Leonīds Tomašickis ir idejas nesējis. Un ideja, kā jūs zināt, ir mūžīga. Vecamtēvam pirms Latgales, kā saka Māris, pirms Rēzeknes pieminekļa jau bija realizēts lielais čaksts memoriāls Rīgā, kas otrais meža kapos, ko visi Latvijas iedzīvotāji, protams, zina. Tāpat arī prezidenta čakstes skulptūra Jelgavā. Arī Jelgavā bija Lāčplēsis, Melnais bruņinieks. Tie visi ir paši par sevi runājoši. Tā tad izveidoja no sākuma šo nelielo mazo modeli, ko mēs redzam. Man ir jau saglabājušies, kādā stāvoklī jau nu viņš ir. Centrālais tēls, jā. Tas ir tā atbrīvotā Latgale, kurā ceļ krustu. Tad ir tautumeita, kuras nez vainagu. Nu, un tas karotājs, karavīrs, kas griež tās virves. Vājas virves. Tas ir tas trīs figūru kompozīcija. No pareizticīgo baznīcas puses ir tas pats tāds, nu, efektīgāks tas skats, kad visas tās figūras tā
labi iezīmējis, labi komponējis. Ļoti svarīgs, kā saka, moments, virbju griezējs, var sakot, nav nekāds važu rāvējs, bet tas ir virbju griezējs, kas spinekļus sagriež. Un sievieti, kā saka, un centrālais dinamiskais, kas ir ļoti raksturīgs tēlnieku Kārļa Jansona radošajā, šī dinamika, šī mūžīgā kustība, tā nav stāvēšana, kā saka. Ja tagad to es tā paskatos, tā ir sieviete, kā saka, jā, tiešām virs 35, kurai vismaz divi bērni. O, tieši tāds arī o, savu veida latgalietu es tā kā iemiesojums, kas varētu būt, jo pēc tam noteikti vēl kādi divi, trīs bērni varētu būt, bet tajā pat brīdī o, tāda latgales sieviete, jā, sākot no saimnieces, jā, kas prot govi izslaukt, un tāpat brīdī var aiziet, nezinu, jā, vakarā uz dejām, un viss, manuprāt, atkal diezgan salikts kopā, jā, un var tautu deju ansamblī deju. Mēs te ciesnieki būdam, kā saka, kalna augšā, kalnā lejā, jo mums nu, nav tā, kā saka, zemgales līdzenums, kur var visu redzēt un jātiek uz to pilsētu. Un, lai nokļūtu pilsētā, ejot ar kājām, ir jāiet garām vienai mājai, kurā dzīvoja viena jauna pusauģa, nu, 16-17 gadu jauna meitene. Kaut kā viņam iekrita, viņa acīs, ka viņa varētu derēt ka prototipu vai ne, šim piemineklim. Un ļoti interesanti, ka šī dāma nodzīvoja ilgu un garu mūžu. Un piemineklis neizdzīvoja to garo mūžu pirmais, vai ne, bet viņa nodzīvoja to. Un man liekas, nekļūdos, ka viņa piedzīvoja šī piemenekļa atkal, kā saka, atjaunošanu. Nu, tad vecais tāvs šī darbnīcā, kā saka, Cēsīs, Siļķējs, izveido modeli, mālā no sākuma, protams, atlēja ģipsī. Un tāpēc, ja jūs saprotat, šī darbnīca tāpēc ir, kā saka, tik milzīga, un arī Latgales Māras piemineklis ir tik milzīgs, tā iemesla dēļ, kā saka, abi divi visi saistīts. Vispār šī mums tā diezgan savā ziņā diezgan svēta vieta. Tas tiešām kā templis, jo šeit pat ir vecais tēvs arī laulājies šeit izveidoja, kā saka, arī kā ka bija mācītājs un tādā veidā arī vecais tēvs Kaizē aizsaulē, tad viņi no šejienes izvadīja tieši, kā saka, tuvākie tikai, un arī mans brālis šeit ir laulājies, un tad atkal, diemžēl, tēvs aizgāja aizsaulē, arī tēvs no šejienes izvadīts, un, protams, visam tam pa vidu ir, kā saka, darbs. Neatkarības cīņās bija pēdējais novads, kur tika atbrīvots no svešām varām, un veseli 10 gadi, pat vairāk, tika domāts par šī notikuma iemūžināšanu, kad beidzot 1939. Gadā no šis piemineklis tika uzstādīts. Rēzekne, aģinis pirvi garadov zemļi zeļonai, kudā vav glavē bajvīh kolon vnov vērnulas nami svabodi. Esmu dzirdējis, ka ir divas māras un ka šī ir otrā. Tad kur ir pirmā? Pirmo māru nogāza, jo tad, kad ienāca padomju vara, nepatika tā. No sākuma noņēma krūsta, bet tad sanāca tā, ka dūri krata. Un tad, nu, tad nu, cik ilgi tā stāvēs, un tad nu, to arī novāca. Nu, Atgales māra jau principā... Jāsaka, ka ir nu, bijusi ļoti daudz vēstures notikumu aculieciniece, sākot jau ar, teiksim, 40. Gadu, jā, ar padomju okupāciju, un arī, diemžēl, arī viņa pati. Tā tēlēna izsakoties arī cieta, un tā tad 40. Gada arī rudenī tika demontēta, un arī, principā, arī ļoti smagi sabojāta. Jā, vairākiem šiem skulptūrāliem tēliem tātad tika norautas rokas, galvas un principā pats piemineklis tad tika aizvests uz Lopkautuvi. Bet tad interesantākais tikai sekoja, tad, kad notika Latvijas reokupācija. 41. Gadā ienāca tāda nacistiskā Vācija un 43. Gadā, protams, politisku iemeslu dēļ, nacistiskās Vācijas varas iestādes atļauj vietējai tātad inteligencei šo piemineklu atjaunot. Un piemineklu 43. Gada augustā arī tā svinīgi arī atklāja, bet nu atkal nāk padomju vara 44. Gads, piemineklim gan izdodas tos 6 gadus kaut kā vēl palikt savā vietā,
Bet, nu, protams, ka jau atkal notiek šīs diskusijas par to, ka tas ir pretpadomisks un elements un viņš ir jāizvāc. Nu, un tad 50. Gadā tad šis piemineklis atkal tiek demontēts. Bet par to, kur tas piemineklis ir, tas tātad oriģināls ir pazudis, domas dalās. Viens tātad, ka viņš ir, teiksim, pēc tam pārkausēts un izmantots kaut kādos citos padomju pieminekļos. Tad jau arī bija biznesmena veikli un tie vienkārši to figūru, jo tā ir bronza un viņi bija notirgojuši. Un tā viņu uz dzelzceļa platformas aizveda tālēs uz kaut ko uz Krieviju. Bija tāda brīnumainas versijas, vai ne, kur tur viens bija tur redzējis, otrs citur. Bet toreiz jau tā ekstrasense bija modē, tā plānprātība jau pārņēmusi, visu pasauli bija, visās jomās. Un tad nu, bija viss te jāpārbauda, tā mūs tur trenkāja apkārt, tā mēs braukājām. Un tad beidzot atnāca viens no drošībniekiem bijušajiem, nu, kurš tad atklāt pādēc, nu, ko es klausies un aksties. Nu, jāizveda un pārdeva. No 50. Gada, kad Latgales māru tātad demontēja otro reizi, 15 gadus tur nebija nekā, bija kokas taps ar ruporu, un tikai 65. Gadā tad šo Ļenina pieminekli izveidoja. Nu, nostāvēja viņš līdz 91. Gadam, kad, protams, kā jau lielākajā daļā Latvijā viņu arī demontē. Man diezgan tas tāds bija tāds jaunums, kā tāds zināms pārsteigums par to vēsturisko pieminekli, jo padomju ideoloģija diezgan labi bija strādājusi un kaut kā visu laiku. Nu, Ļeņins, nu, tu esi audzis un pieredzis, ka tas tā ir un tu nevar uzreiz sitien iedomāties, ja, ka tur kaut kas patiesībā ir cits bijis. Pieminekļu uzcelšana ir cilvēku garīgās kultūras vērtību un mērķa apliecinājums. Arī es, tāpat kā jūs visi, izjūtu nepieciešamību būt klāt šajā ne tikai Latgalei, bet arī visai Latvijai un visiem pasaules latviešiem vēsturiskajā brīdī. 90. Gadiem sākoties, protams, tautas atmiņā ļoti dziļi bija šis iesēdis no nostāstiem, no ģimenes redzētā, piedzīvotā, pārdzīvotā, ka tam piemineklim ir jābūt tai vietā. Nu, kas var uztaisīt? Var uztaisīt vienīgi Andrejs Jansons, jo viņam ir kaut kādi materiāli no tēva. Un, nu, tad satikos ar Jansonu. Izrunājām visas tās lietas, Jansons bija mieru. Nu, ko nozīmē kopija? Palikušās tikai fotogrāfijas. Tēlniecībā mākslā nav milimetru, centimetru pierakstu kā tādu un vispār, kā saka. Ja tas reiz ir iznīcināts un ja tam nav nekāda modeļa atbilstošā lielumā viens pret vienu, vai ne, tad tas ir pilnīgi darbs no jauna. Tāpēc savā ziņā tēvs bija vecā tēva rokraksta turpinātājs, tā varētu teikt, ja viņa plastika un viņa prasmes to pieļāva. Un viņš, vadoties pēc savas iekšējās sajūtas un pēc vecajām fotogrāfijām, pēc fotogrāfijām izveidoju atkal tos 6,5 metrus, kā saka, brīnišķīgā pieminekļa. Es, protams, biju skolnieks tajā laikā, ja, un ja man ir tas gods un tā laime bijusi, kad Jelgavas lāča plēsī mēs esmu veidojis gan zvaigznes, gan sauli, būdams tīnēģers, ja, nu, skolnieks. Ja, un ar to ļoti lepojos, vai arī jākaunās, ka man nedeva vairāk, ja, bet es biju skolnieks. Ja. Tad pie Latgales māras vairāk es esmu bijis ģipša maisu padevējis un varbūt palīdzēt pastūmējis. Sākas piemineklis ar māla. Māla uztaisa figūru dabīgā lielumā, ja tad noņem ģipša formas, atliek ģipsi, jo māls nav transportāls, ja, nu, kur viņa aizvadīs. Bet ģipsi jau var transportēt. Nu, sākumā meklējam jau tās Lietuvas iespējas. Bijām ar Jansonu Pēterburgā, toreiz Ļeņingradā un Tallinā, bet tur Jansonam tās tehnoloģijas nepatika. Nu, un tā arī tad viss tas darbs sāka virzīties. Visi uzskatīja par tādu pienākumu palīdzēt, piedalīties tajā procesā, tā ka tas bija ļoti vienkārši risinājums. Vajadzēja tikai pazvanīt, man vajag. Pašā sākumā vēl
Latvijas PSR augstākā padome, vēl ministru padome, iedeva naudiņu. Nu, un tad sākām to naudu vienkārši vākt. Nu, tas jau bija sarežģītāk, jo pie ļaudīm naudiņas nebija. Vairs pašā sākuma tajā periodā, tad jau atkal mēs tautas fronta rīkojam kaut kādos pasākumos. Vākšanu piemineklim, mēs noliekam to ziedojumu kastīti, to tūlīt pēc par pāris minūtēm pievāšu pilnu. Un kur liksi, nav kur naudu iebāst. Nu, tad nesatur zem trivīnēm, tur tautas frontes meitas skaitīja, dežurēja tur, zortēja, izbērto, tad atkal tukšu kasti vietā un tā. Beigās tad iesaistījās arī ārzemnieki, tur ārzemju latviešu sabiedrība. Un tad par viņu naudu faktiski ir viss granīts. No Amerikas atrada naudu. Rēzekne pati par sevi ir strateģiski nozīmīgs centrs, kas atrodas Latgales sirdī, jo šeit krustojas ļoti nozīmīgi ceļi, tādi kā Rīga, Maskava, Varšava un Sanktpēterburga. Mēs šeit esam dažādi, bet joprojām vienoti Latvijai. Krusts bija galvenais akcents šī pieminekļa. Atliec Igaunijā kā viss piemineklis, bet zeltīts Lietuvā. Paldies Lietuvas katoļiem! Tad es aizbraucu uz Rīgu un ieliku viņu tādā lielā fortferī, kurš viņš tāds mazs krustiņš izskatās piemineklī, bet viņš ir 5,5 kg smags. Un es teicu, ka man ir bailes, zeltītu mantu pirmo reizi nesu. Metropolis pārmeta krustu pa mani tikai neuztraucies. Mierīgi. Un tagad es eju pie saktas tā laika, cilvēku milzīgi daudz. Es domāju, ja kas notika tad šeit. Tā tas bija. Un tad iesēdos pirmajā trolejbusā, aizbraucu pie radiem. Un nākošā dienā atvedām krustu šeieni, tad jau mašīnā un tad jau krustu nogādājām tagadējā katedrālē. Un kad viņš nokļuva baznīcas seifā, nu tad iestājās miers. Rēzeknē runā tā, tad, kad piemineklim tai svinīgajā atklāšanas brīdī noņēma to pārklāju, tad tas pārklājs tā kā aizķērās. Tautas masās tā kā tas nedaudz satraukums pāršalca, ka nu kas nu tā varētu būt par zīmi. Atklāšana bija milzīgi daudz tautas bija cilvēku, ārkārtīgi daudz. Visas ielas bija pilnas. Ap pieminekli, un tur būtībā nevarēja izspraukties, tur arī, acīm redzot, dažādi speciālisti bija sabraukuši, jo man izvilka mako. Es kaut kā laimīgā kārtā biju paspējis norēķināties ar igauņu strādniekiem, atdevis viņiem to. Nu, tā vismaz tas neizgāja, tikai paša aldziņa. 1992. gada rudenī, ļoti karstā dienā, man liekas, ka bija noteikti pār 25 grādi, un mēs ar mazo puiku un ar ģimeni. Arī vakarā aizgājām uz šo pieminekli apskatīt. Bija redzams nāk gan jauni cilvēki, gan ģimenes, gan bērni, gan vecās tantiņas. Un vecās tantiņas, protams, pienākot pie šī pieminekļa, nometās ceļos un bija acīs asaras. Tas milzīgais cilvēku skaits un tā sajūta, kad viņi gaidīja apakaļ to atgriešanos. Un Sirmas kundzes nāca un tā mīlestība uz to piemineklis, to sajūta, kā saka. Un, diemžēl, vecais tēvs nevarēja to piedzīvot. Un kā saka, tēvam bija tas gods to atjaunot, to atdot tautai apakaļ to sajūtu vienotības. Mani prieks par to, kā pie pieminekļa iet karavīri, iet zemessargi, iet skolu jaunatni, iet jaunam Latvijai. Šeit iet ciemiņi, kas šeit atbrauc. Tie ir gan, teiksim, atbrauc jauns vēstnieks šeit iepazīt, tad viņš ar ciedem iet pie Māras pieminekļa. Lūk, tādas saites izveidojas arī ar to valsti, no kurienes viņš nāk. Ja pasaulē ir savas, ap ko griežas zemes lode,
Tad Latgales māra, jeb vienot Latvijai, noteikti ir ass, ap ko griežas Latgale. Ingars Gusāns, Sovaļnīgs, Borova MC.